Šodien mēs esam ciemos pie Mazurkunga, vecās ciema bezdalīgās. Mazurkungs ir arī gleznotājs, jā. Un viņš ir bijis 1936. Gada Berlīnas Olimpisko spēļu dalībnieks un pat godalgots. Un godalgs guvs riteņbraukšanā. Šīs mājas viņš ir nopirts, jā, tā ir nopirts 1971. Gadā, bet tālāk, lai saimnieks stāsta paši. Nu, šīs mājas mums iznāca ļoti nejauša nopirkšana, sakarā mūsu dēla slimībani, un tārtardām tādu būdīju nopirkām par 60 rubļiem. Un tas, tā dzīvojot un veidojot, esam tik tālu tikuši. Reti, ap kurām latviešu mājām ir tā iekopts un tik interesanti izveidot apkārtni kā pie jūs. Un mēs jau runājam par to, ka liela daļa latviešu ir vairāk tāda komerca mājas veido, kur ir daudz siltumnīca apkārt un kāpost un tūpļu dobs. Un ap jūsu māju ir tik daudz akmeņu. Kā tā akmeņu doma radās? Nu, akmeņu doma radās tāda, ka es ļoti cienu visus kociņus visdabā. Nu, mums bija tāda sēta uztaisīt pa priekšu no meža tīrot kārtiņām. Un te bija kempings netālu no mums, un tur iedzeršanas viņiem tiem vīriem, kam prieks bija, un tad viņi gribēja parādīt arī savus spēkus. Visi tos smietiņus, to sēti izlauza un atstāja visam ceļam, visā garumā tur. Es domāju, nu tā, uzsataisījā kā otrreiz. Otrreiz tas pats notiek. Man krēņas liels, es domāju, nu man iestās galvā. Viņi te tos akmeņus apstumā, kal visu tādīs karjerās. Es zēni saku, nu tad akmeņus atsūtiet man šitenī vietā, šitenī vietā. Un kam dēļ? Tāpēc, ka viņi tos mašu traktors negrib atstāt tālāk, nu, tuvāk labāk mājām. Tā viņi, kā saka, viņi drošāk jūtās. Un tā viņi brauc un tos kociņus nos. Tas ir somtenīs vietās, kur viņi vairāk brauc, un tā sāka turpināties ar tiem akmeņiem. Un tā līdz šī dienai, un tagad rodās jau simtos tie akmeņi visi, kā jau lieli un maz. Nu, un te pēdīgi, kas notikās kāziniekiem? Nu, bet interesanti, jo tas no paša sākuma tikai kā vajadzības apsākums viņus likt tos akmeņus, bet pēdīgi vien interesēts, ka jau katrs akmenis ir skaists, katrs akmenis izveido dažādas figūras, kā dzīvnieks, piemēram, auniņš un vārde un baltais lācis un pūce. Un viņi ir tiešām ļoti interesanti, kas iekļaujas šī dabas meža stūra ainavā. Un tādēļ tie akmeņi ar vien tiek, nu šobrīd viņi ir nepārvietojami ar rokām, ir pāri pa 360 akmeņi. Nu, un ir arī tagad tāda akmeņi, kur apciemā mums jaunlaulātie. Nu, tas no 68. Gada sākās un jau ir uz šodienu 68 pāri. Un šī gadā, 1990. Gadā, bija 32 pāri. Nu, un tā katram akmenim, jaunlaulāta akmenim ir sava pase, ir akmenim vārds, nosaukums, un katrs jaunlaulātais atstāja, kā saka, dzīves turpinājumu, lai būtu nākotne zaļums vai nu ziedu, ziediņu kādu iestāda vai krūmiņu. Nu, šie ir pēdējie trīs akmeņi, kuri tika uzstādīti šogad. Kā redzēt, tas ir Baltiņas ceļš, un ļoti raksturīgi ar to viņš izsaka, ka viņam ir daudz mazi sīki izcilniši, kas liecina to, ka tā būtu visa tauta un baltais ceļš, kas viņus visus ir ar savu balto un gaišumu ir apjozis. Nākošais ir ar māra zīme apzīmēs 29. Septembrī un saucās Miķelītis. Un pats pēdējais akmens, kas tika stādīts 27. Oktobrī, ir rudens, zelta rudens, un viņa simbols ir kļavas lapa. Saimniek, skatos, ka te tāds dīķis, vai tas no laika gala bija, vai tas ir tagad radies? Te viņa meklēja granti. Un atrada, ka šeit ir 5 metri glanclānsi. Nu, un te viņš jau sāka man aizaugt, viss ciet.
Un es izcīrīju, tā saka, tās nedzāles, viss, kas taug vilkovāls, kas nav patīkams, un iesadīju sarkanās ūdens rozes. Jā, kad mēs bijām pirms mēneša, tad bija jau vēl ziedi bija sarkani, bet tagad jau laikam ir jau par vēlu ūdens rozes. Jā, nu tā viņa paplašināja, drusku izcīrīja, lai viņš skaistāks, bet vēl viņš man pie viņa daudz jāsara. No sākuma es pats te vienu porciju izraku. Pats ar rokām, nu tas bija gan darbs, mazgājos arī, tas sviežot alāp sārā, tas dūņas, kas bija arī no zaudē balans un augšpēt. Un ne tikai vien šeit ir sarkanās rosas un arī zīvtiņa spēlt, kur jaunais pāris dažkārt ļoti iecienīt makšķerē savā kāzu dienā un lielu interesu un lielu sacensību, kurš nu būs tas. Tas saimas vadītājs, un kuram nu vairāk tā zīvtiņa būs jau jaunie sievai vai jauniem vīram. Es skatos, ka tagad nolīdzināts ir viss ar dīķa malu un akmeņus. Es tā saprotu, jūs domājuši tā likt apkārt, tad būs tāds tā kā dīķim tāds mala, jā, noslēgts loks. Līdz 100 akmeņiem paredzēts, tā līdz 100 akmeņiem. Līdz 100 akmeņiem uzlikt. Nu, un tad jāsāk domāt kaut ko par dabas veidošanu citādā veidā. Mums jau ir šita akmeņu kolekcija Republikā Latvijā. Lielākā akmeņu kolekcija te pie mums ir. Un vēl ir viena vietā, bet tie ir lieli un reti viņiem ir. Nu šeit ir izveidojies jau valstiski nozīmīgs stūrītis. Pirmais tika uzstādīts šī stūrītī dziesmu svētkiem, Latvijas 20. Dziesmu svētkiem. Nu, akmens uzstādīšana radās gluži vienkārši, kad bija tāds ieteikums no valdības, ka katram kora dziedātājiem, kā arī diriģentiem, iestādīt kādu koku. Par cik šeit daudz apgrozās jaunlaulāto ar viesiem, tad nolēmām 28. aprīlī 90. Gadā, kad iestādīsim liepu. Nu, lai apliecinātu, ka šī liepa nav iestādīta, nav vienkārša, ka viņa ir savs nozīme, un viņai pielikām klāt ar šo akmenis un to simbolu un auseklīti, ka tas ir dziesmu svētku akmens. Nākošu akmeni, ko jūs redziet, tas ir to uzstādīja vidus aizsardzības biedrība kritušajiem. Ne kritušiem, bet izsūtītajiem. Viņš tiks arī noformēts tāpat ar izkārtnīti un kā apliecinam, ka būs 1940. Gads līdz 1949. Gadam. Trešais akmenīts. Tas jau ir savādāku nozīmu akmens. Šeit bija atbraukuši no Austrālijas un Čikāgas ciemiņas sportisti. Mums bija olimpiskā nedēļa un tur arī vajadzēja mājas saimniekam, Mazuram, piedalīties lāpas aizdegšanā, bet par cik viņš saslima ļoti smagu ar insulu, viņš netika aizbraucis uz Rīgu, nevarēja piedalīties šī pasākumā, tad atbrauca šeit tie viesi no Čikāgas un paša savām rokām izraka un iestādīja ozoliņu pie akmens ar tādu devīze, ka tas ir mūsu Latvijas, bijušam Latvijas valsts prezidentam Kārlim Ulmanim. Nu, un šo akmeni tāpat ir noformēsim ar plāksnīti, kas apliecinās, ka akmens nav gluži vienkārši, bet ka viņš ir nozīmīgs. Tad aiz šiem trim akmeņiem šī laukumiņā tiks izveidots Latvijas aizstāvētājiem, leģionāriem. Nu, šobrīd tas akmens vēl nav, tas būs daudz lielāks, tas uz 22 tonnām, ja var izteiktu cilvēku, kas šo akmeni liecina, ka tur ir kritis karavīrs. Nu, un tālāk jau turpināsim šī laukumiņa izveidošanu. Nu, un tāpat, kā redziet, šeit ir mešs, kurš jau ir, daļa ir izkopta un vēl ir jākopa. Nu, to, lai nu pastāsta pats mājas saimnieks, kā viņam iet ar to kopšanu. Ar to kopšanu iet diezgan grūti, jo es viens pats un tagad priecējies, ka man no biedrības nāk bišķiņu palīgā. Tad jau prieks, ka tas lielāks jau izkopums parādās. Nu, un tā man prieks sevišķi par šito akmeni, kur man Kārlim Ulmanim, viņš man kādreiz pasniedza balvu. Es biju ievainojis abas rokas, un neskatoties, Kārlis teica, ko, abas rokas ievainots, un tomēr uzvar. Es teicu,
Augsts godās prezidentkungs, gadās arī kādreiz tā. Nu, citā, un tā man, es viņam iestādīju, tas, man prieks, kad amerikāņi, latvieši atbrauc un iestādīju to liepa, to man vislielākais prieks ir. Tajā reizē tie Austrālijas tautieši arī bija, kad stādīja kociņu? Jā, jā, bija viss, viņi bija te, viņi ierakstīja grāmatā, viss jau, viss paši izraka, jā, paši atnes un iestādīja. Un priekšpusē, vat ir, kuru var redzēt, lielākas eglis un mazās eglis, viņas ir stādītas vienā dienā, bet sakarībā ar to, ka šeit nomāc alkšņi, un redzēts, kāda alkšņam ir svēja pilnīgi pazudināt visu dabu, un tie, kas atbrīvot no alkšņiem, tie ir izauguši pa skaistām eglēm, nu tas viss vēl prasa tikai darbu un kopšanu. Vai kaut kur citur vecās pusē, es nedzirdēju, ka būtu arī tādas mājas kā jūsējās, kur tā kopt. Nē, nav nekur šitāds. Nu, cita stila kopšana varbūt atkal ir. Tā, kurš atkal savu māju ir iedomājis, kā nu kuram tā gauma, kā nu kuram ir patika, bet šeit jau, kā saka, prasa izdevumus, nevis ieņēmumus, jo katrs akmenis, lai katru akmeni, kur mums ir, atvests. Vidē rēķinot, viņš no 10 līdz 15 rubuļu. Viens akmenis ir 150 rubuļu, cits 45, cits 35. Tie akmeņi tiek visi, kā sekti, izdevumi no mūsu pensijas. Šitas akmens ir parādu kritušu cilvēku. Tas ir labās kājas papēc, te ir dibens un šita kreisā kājas. Un tur pārējais galva ir uz leju. Ko viņš atgādina tādu drūmu izskatamu. To mēs vilkšim sasālu zemi, pārvietosim tur uz to laukumiņu, kur ir Latvijas izvestiem un Kārlis Ulmans ir. Un tur vairs cik nekādu akmeni netiks uzlikt. Tas ir pēdējais akmens, kur novietosim tūtenī vietā. Nu, šis akmens, kas redzams pie tā ozola, ir 22 tonnas svaks. Un viņš tika uzstādīts mazūru saimniekam 80 gadu jubilejā. Šo akmenu uzstādīja Rīgas veterānu riteņbraukšanas padomi. Nu, šim akmenim ir paredzēts iekalt 5 olimpiskos riņķus 36. gadu. Kad bijis, bet nu līdz šim vēl tas nav pagūts izdarīt. Tātad stipras cerības, kad arī tas tiks noformēts kā olimpiskais akmens. Nākošais akmens to uzlika kolhos ar 80 gadu jubilejā ar ļoti interesantu skaistu aprakstu un akmens vēsturi. Tā kā visi šie akmeņi arī ir ar pasēm un ar viņu aprakstiem. Jā, tā ir sētiņa, jo te akal, ziniet, tie zvēriņi grib akal izpostīt viņu. Jā, uz to viņi fiksi izdara. Naktī, kad
viens nestaigā, tad viņš iet un uzguļās virsū, ar to purnu izbrauc un tai pagalam. Tā sētiņa viņa pasargā tikai. Tur jātais atkal jauna pausarī. O, tā kā darbs vienmēr ir kaut kas. Maz attiek laika gleznošanai un makšķerēšanai. Tas ar man diktēt. Es šogad tikai četreiz biju upē. Visam tā es netiek nekur. No, tā ir ar tiem zvēriņiem, ar tas princis ar, ot man te, princi, ko tu gribi atkal? Princi, tu līd, liekas, princi, nu nāc augšā, nu nāc. Nu kā, kāp augšā, nu princi, nu kāp, nu, princi, nu, nu šurp. Nu, grib prakos, aiļiem, nāc, nāc, tad opā, nāc opā. Opā, nu tu sēdzē uz pleca tur jau, o tā viņam patīk. Princi, jā, princi. Tas viņam patīk. Uz riteni, kā brauc, ja? Tad viņš uzlēc man un var braukt, cik tik ātri viņš turās. Sēd tāpat kā tagad, pašlaik. Dikt mīlīgs, viņš nav uz naidu. Ja. Viņš man uzlēc, ka man žaketi nav mugurā, tā es gan ciešu. Tiem nagiem iebrauc iekšā pa dziļu. Ja. Tagad laikam uz mani līdīs. Princi. Nē. Jēdzi, kā viņš mīlē tik. Prīdzi. Skatās briesmīgi. Veidot atkal vien vec muts ļoti sasītā, kuri amortizācija, kas tur ījam to. Un izveidoju vāzi no to muts ļoti. Tas savienāja tāds bumbiņi saka, nekā tu labi arī tāds veidot, saku, ka tie vāzi. Ar pindelīti. Ko tu jāiemēr hidu? Jā, un tad tu nobrauc. Jā. Tad, kā man šito te apstādījām, kad arī skolsu, man jātais jauni sēdīt. Vakar tumši, jā. Tas visiem ir izskatīt, ir biškiņ tā citās. Nu, man jātaisi ņem sētiņ jaunu tagad, pauseru sēdīt. Jā. Nu, vakar šitie kāznieki, tie par tumši. Jā. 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 Jā
Paldies!